Īstenojot Latvijas lauku attīstības programmas aktivitātes vietas potenciāla attīstības iniciatīvas projektu, bērnu rotaļzemes čiekuriņš izveida Benislavā, pie Rugāju novada Eglainas pamatskolas izveidots bērnu rotaļu laukumiņš. Tā kopējās izmaksas ir teju 10 000 eiro, no tiem 10% ir pašvaldības piešķirts līdzfinansējums. Šo ideju mēs esam auklējuši ļoti, ļoti ilgi, mēģinājuši iesaistīties jau ļoti dažādos projektos, bet nu, kaut kā līdz šim nesekmīgi. Sākotnējā ideja bija visu varbūt veidot no koka, bet pēc tam mēs izdomājām, ka varbūt lai ilgstošākas varbūt tas kalpošanas laiks ir tās konstrukcijas drošākas ir un lai varbūt izturīgākas, tad mēs noslēdzām ar uzņēmējiem projekta līgumu un izvēlējāmies konstrukcijas. Bērnu rotaļzemē čiekuriņš projekta gaitā uzstādīts slitkalniņš, smilšu laukumiņa iekārta, vingrošanas pilsētiņa ar tiltu, šķēršļiem un līdzsvara baļķi, kā arī dažādas šūpoles. Īpaši padomāts par to, lai konstrukcijas būtu piemērotas arī bērniem ar īpašām vajadzībām. Mēs esam gandarīti, ka rotaļzemē čiekuriņš ir izveidota te pata blakus Rugāju novada Eglainas pamatskolai, un šis laukumiņš gan mūsu skolēniem būs pieejams, gan arī Benislavas ciema bērniem. Tā kā mūsu skola izglītojas skolēni speciālās izglītības programmās, un šis laukumiņš ir tieši arī piemērots šiem bērniņiem, pieejams visiem. Patīk! Kas tieši tev patīk? Šūpols visvairāk. Māja vēl normāla ir. Mēs šitai mājā spēlējam aklās vistas, pa šitiem stieņiem zilajiem ejam. Ļoti es gadu un man patīk, nu, tāpēc, ka man patīk daudz cilvēku redzēt, ka nu, viņi šūpojas un tā. Man vairāk patīk šūpoties un šļūk nogājas Lietkalniņu. Projekts Bērnu rotaļzemes čiekuriņš izveida Benislavā ir noslēdzies, bet darbi pie laukumiņa labiekārtošanas nebeidzas. Rotaļzemi turpmāk plānots attīstīt, iesaistot arī pašus bērnus un iedzīvotājus. Ir plāns izveidot sajūtu takas, kur bērni paši iesaistītos, vāktu čiekurus, kastaņus, zīles, akmentiņus dažādus un veidot rotaļlaukuma. Tādas sajūtu takas soliņus varbūt, kādas vēl mēs varētu turpināt veidot, varbūt kaut kādas koka konstrukcijas.